Re, viss ēters ir te! Dāvanu Ziemassvētkos var atrast zemeglītis. Varbūt zeķē, kā nu kurš taču pieaugušo pasaulē mēs zinām, ka vienmēr ir kāds, kas zeķi uzpilda vai kaut ko pabīda zemeglītis. Bet, nu, protams, ka mecītis. Šoreiz Ziemassvētku vecītis ir Mārtiņš Brauns. Komponists izveidojis īpašu koncertu programmu, kurā par vadmotīvu kļuvusi populārā un iemīļotā dziesma Veltījums no kinofilmas Ziemassvētku jāmpadrāts. Un ar šo koncertu programmu visu decembri pie klausītājiem dosies vokālā grupa Insomni. Šorīt studijā mūziķi un arī producents Jānis Kļaviņš. Jā, labrīt! Prieks jūs redzēt! Prieks sākt ar aplausiem, faktiski kā uz skatuves uznākot. Kā ir tam dāvanām, kur jūs paši viņus meklējat? Zemeglītis vai zeķē vai varbūt sevi? Vai paši gatavojat vairāk? Ir jau tādi, kas vairāk mīl atrast, citi, kas mīl radīt dāvanas un citus iepriecināt. Nē, mēs jau patīk arī saņemt, protams, dāvanas, bet šis decembris būs īpaši ar to, ka mēs kārtīgi gatavojam tādu lielu dāvanu, ar ko doties apkārt visai Latvijai. Jā, starp citu, šī te ideja par Mārtiņu Braunu koncertiem kopā ar Insomniju, kurš pie kura, kurš kuru? Faktiski par šo koncertu programmu ideja jau brieda vairākus gadus. Bija doma par pagājušo gadu, bet kaut kādas zvaigznes nesaslēdzās, kaut kas nebija, un pārlikās uz šo gadu. Un tad pavasarī es satiku režisoru Valdu Pavlovski, kas arī šīs koncertu programmas režisors. Viņš teica, klau, ir tādā vokālā grupa Insomnija, kas iespējams, ka varētu šajā projektā piedalīties. Tad bija nākošais posms, protams, ir Mārtiņš Brauns komponists. Viņš nav tāds, kas uzreiz glauda pa spalvai un saka viss forši. Ja. Viņš jauniešus vasarā apskatījās vairākos koncertos un teica, ok, daram. Un tad Gustavs ar Robertu atbrauca ciemos, izrunājās ar komponistu. Mēs salikām visu pa plauktiņiem un nu jau mēs kaut kādu nu tā pusgadu gatavojamies šai koncertu programmai. Kā pašiem bija sajūta saņemt uzticības kredītu sākotnēji no komponista, kuru, kā Jānis saka, nu tā paspaulē glaudīšanu sagaidīt nevienmēr visā. Un kādas tās pirmās sarunas bija? Tādas sākumā bija nedaudz māca bailes par to, kā būs pirmā, kāda būs tā pirmā satikšanās, bet beigās izrādījās tā, mēs aizbraucām un kopīgi valodu atradām jau, es teiktu, pirmajā minūtē. Tāpēc ka pirmo reizi dzīvē man likās, ka es atrodu sev tādu ļoti līdzīgu cilvēku, tikai cita gada gājumu un tiešām no visas sirds respektējam šo meistaru, Mārtiņu Braunu, un paldies, ka viņš uzņēma mūs pie sevis. Un, ka... Cik prasīgs viņš bija šīs programmas gatavošanas gaitā, kā jūs tur sastāvāt? Diezgan pamatīgi. Varbūt pat mainot nedaudz vienu vai otru jūsu pašu domas par sevi un par savu vajagšanu, vai tik traki? Gandrīz vai jā, bet ne bija tik traki, ir labi. Mēs ir ļoti labi. Nu, izaugsmēji, kā vienmēr, atspēriens ir vajadzīgs. 13 koncertu pareizi saskaitīt? Jā, 13 koncertu, ļoti tāds zīmīgs skaitlis. Maratons decembrī. Maratons, jā, un faktiski mēs apceļosim visu Latviju. Katrā ziņā visos vēsturiskajos novados mēs būsim, un dažos novados daudzās vietās un daudzās pilsētās. Tā kā visu informāciju var atrast. Neuzskaitīsim visas tās vietas, bet nu, katrā ziņā es aicinu, un koncerts būs lielisks. Un jāteic, ka, lai nedomātu tā, kā Mārtiņš arī saka, ka būs tikai kā viņš saka, braukšana uz veciem lauriem un tās dziesmas, kas jau ir tautā iemīļotas kā Veltījums un vēl vairākas, jā, tad šī koncertu programma izceļas ar to, ka būs arī ļoti daudz labi aizmirstu dziesmu un arī jaundarbi, tā kā faktiski būs nu, tāda īpaši tiešām piedomāta programma, jo mums parasti ierasts tā, ka tās Ziemassvētku programmas tādas, ka nu, spēlē tās pazīstamās melodijas dažādās entojās aranžijās, jā, bet šeit cilvēki tiešām varēs baudīt daudz jaunas mūzikas, nu, protams, arī neizpaliks tautā iemīļoties. Vecie lauri. Hīti, jā, vecie lauri, kā Mārtiņš saka, jā. Daudz dažādu vokālu īpašā harmoniskā salikumā arī varēs baudīt. Es rosinātu. Vēl viens iestarpinājums, lai neizmirstās. Arī šī dzeja, kas ir ietērta Mārtiņa mūzikā, ir no izciliem dzejniekiem. Jā. Tā tad Māra Zālīte, Jānis Peters, Broņislava Martuževa. Tā kā, es domāju, un vēl ir dažādi pārsteigumi, kurus šodien neatklāšu noteikti. Nu, laba nekad nevar būt par daudz, jā. Pilnīgi noteikti. Nu ko, vārds jums? Ļausim, mūzikā ir labā formā. Ooh.
zemīte raudiņa mūžības jūrā. Jūrā. Gaišzilām zviņām, sarkanām spurām. Atpūties šonakt no lielajiem cīniņiem, cīniņu smīniņiem. Atpūties šonakt no meliem un gaušanām, strīdiem un kaušanām. Kā kleitiņa īsa, prātiņš tevīs. Sākām ar aplausiem, tad pašu arī savu. Bija jau par ko. Mēs nepieminējām vēl, lai nav apvainojušies arī citie jaunieši. Mums būs arī Stīgu kvartets Juno. Tā ka viņiem arī sveiciens šajā rītā un arī, protams, komponistam Mārtiņam Braunam. Nebūs vieniem pašiem jāizvelk viss koncerts smagums, tomēr nāks tālkā arī vēl citi vēl citas formācijas. Paldies par šī rīta muzikālo iespēli un izturību decembra koncertiem piesātinātajā skrējienā. Paldies. Paldies. Ar Mārtiņa Brauna veltījumu kā atslēgu un kā vadmotīvu, tad koncerti ar grupas Insomnija piedalīšanos arī dzen visā Latvijā, sākot jau šķiet ar 10. vai 11. decembri. Nu, informāciju atrodam.